Sveicināti, dārgie fotodraugi! Mani sauc Ričards Pujats, un šodien mēs paskatīsimies, kā apstrādāt CSādu vai arī vienu no metodēm, kā to var izdarīt. Šī bilde būs pieejama forumā, ja no kādam nav bildes, un arī Action Files, par kuru es bišķi vēlāk pateikšu, arī viņš būs forumā. Tātad sākumā mēs paskatīsimies, kā tas darās. Šī tehnoloģija saukta angļu valodā Frequency Separation, jeb frekvences sadalīšana tulkojumā. Un ko viņa dara? Viņa sadalā CS tekstūru un CS krāsu vai vispār krāsas divos dažādos slāņos, un darbs tiek veikts uz diviem dažādiem slāņiem. Es parādīšu, varbūt ne katram uzreiz skaidrs, tātad pirmais slānis būs krāsas, un uzreiz uztaisīsim otro slāni, nosauksim to par tekstūrām. Es atvainojos par balsi, es esmu nedaudz saaukstējies, un sarkstīt, tas esmu es bildē, arī saaukstējies, bet es domāju, tas netraucēs uztvert šo nodarbību. Tātad ar pirmo krāsas slāni mēs izmantojam Gaussian Blur un padaram viņu diezgan izplūdušu, lai nebūtu redzams nekāda tekstūra. Ja? Tas ir pirmais. Un otrajā slānī mums atkal ir jādabūt tās tekstūras ārā. Un priekš tā mēs ejam Image, Apply Image, un šeit izvēlamies slāni, no kura dabūt tās detaļas. Mēs izvēlamies ka slāni krāsas, izvēlamies blending režīmu tieši Subtract, jeb izskaitīt, un šiem cipariņiem diezgan liela nozīme – 2 un 128. Ja būs kāds viens, tad mēs redzam, ka bilde parī krietni asāka, viņa paliek nedabiska un teiksim, ka ir neskaista. Un ar šo cipariņu arī labāk nemainīt. Spiežam OK. Un jaukšanas režīmu mēs ieliekam kā Linear Light. Un mēs atgriezamies pie tādas pašas bildes, kāda mums bija sākumā, bet nu jau uz divu dažādiem slāņiem. Un apvienosim viņus grupā, lai mums būtu ērtāk strādāt ar viņiem. Tātad, ko mēs redzam? Mēs redzam, ka viens slānis ir tikai tekstūras, tāds vēlēcīgs matiņi un tā tālāk. Un otrs slānis būs tikai krāsas, duļkēns un nesaprotams. Bet kopā viņi veido vienu bildi. Un šis ir viens no veidiem, kā to izdarīt pašam, jā, mēs sadalījām divi. Otrs veids ir izmantot Actions, kas būs iekļauts fotoforumā lieplādei, un tu arī parādīšu, kā tas strādās. Tātad Actions, kurš ir formā, jā, vienkārši palaižam viņu, aidā, piedāvā mums, cik Gaussian mums izmantot, jo katra bilde ir savādāka. Šai bildē atstāsim tik izmantojam, 11,1, bet kā jau teicu, jo mazāka bilde, lai to izpildumu efektu panāktu, tur vajadzīgs būs cits rādījus, visdrīzāk mazāks. Vai arī, ja bildēsiet jau uz kādiem 30 megapikseļiem, tad lielāku rādījusu. Nu, lūk, panācām tieši to pašu sekundēs 10-15, atkarīgs no datora. Un sāksim strādāt tad ar krāsām, padarīsim, teiksim, izlīdzināsim CSādas un krāsu pārējus. Mēs redzam, ka uz pierastas tādas kā krāsu pārējus, jā. Vairāk mazāk, ko mēs darīsim, tas ir padarīsim nedaudz bildi plakanāko, lai cik par to arī būtu cilvēki. Jo darbam rāda, tas ir diezgan svarīgi, lai padarītu līdzenes pārējais. Jo nebūtu krās, sarkanumu, teiksim tā, dzeltenumu un vēl dīvainu pleki uz ādas. Tātad, kas mums vajadzīgs? Iezīmējot, izmantosim izkliedēšanu, teiksim, šajā bildē būs nepieciešams 50. Ja mums būs mazāka izkliedēšana, tad pārējais starp, kā jūs redzēsiet, blūru būs pārāk izteiktas. Iezīmējam pieri. Atcerieties, ka mēs strādājam uz slāņa krāsas tikai. Nekāda tekstūra netiek ņemta vērā. Iesim blur un izmantojot Gaussian Blur. Šeit ir arī labiški vairāk. Mēs redzam, ja pārāk daudz, paliek kaut kas nedebisks. Jā. Vienkārši plakana krāsa un tekstūrām. Un 8 būs pamās. Manuprāt, ideāls šajā variantā, šajā ar šo tieši bildi kaut kur. 22-20 kaut kur tā. Un tā pa drusciņai ņemsim un krāsosim mūsu CSādu. Es nospiežu vienkārši Ctrl-F, kas atkārto pēdējo filtru, jā, Gaussian Blur, ar pēdējiem iestatījumiem. Un pa drusciņai ņemsim. Starp citu ļoti uzmanīgi ar šādiem melnumiem, jā.
visdrīzāk viņš tagad iesūks melnā iekšā. Jā, nedaudz tumšāks palikam. Tas man nevisai patika. Vienkārši atsvelšu. Paņemšu tur, kur tā melna man nebūs. Mēs redzam, ka, vai precīzāk, jūs redzat, ka netik svarīgi būs precīzam līdz līmie būt. Svarīgi paņemt apgabalu ar vairāk mazāk viendabīgu krāsu, lai padarītu to vēl viendabīgāku, teiksim tā. Arēnām, kā jau teicu, lūdzu uzmanīgāk. Jo tas tad sāksies problēmiņas ar krāsām. Tā, nu lūk. Tātad tas ir āda un degantiņš. Kā jau teicu, bildēs mēs nedaudz saaugstējies. Un neizmirsīsim arī, teiksim, par, ja būtu atklātas rokas vai arī atklātas kaklas, jā, kā manā gadījumā, ja es būtu sieviete, tas būtu ļoti svarīgs, lai arī kaklas būtu ļoti līdzenas un smukas. Līdz ar to mēs iezīmēsim to un pielietosim arī šeit filtriņu uz krāsām. Manuprāt, mēs panācām vairāk mazāk rezultātu, kādu gribējām sākumam un paskatīsimies atšķirību, jā. Tātad nav liela, bet mēs redzam, ka izlīdzinājās vairāk mazāk krāsu pārējais, nav to sarkanumu tik traku, jā. Varbūt bišķi nogrumu vairāk, tik daudz nav, jā. Un liela atšķirība nepārbies pāri strīpā, izmantojot pārāk lielu gaušanu bluru, tad izskatīsies bilde ļoti plasmasīga un ļoti nesmuka. Vai turpināsim tālāk tieši ar tekstūrām, tagad ar pumpām un ādas defektiem, izmantojot clone stamp, un izmantojot arī režīmu, lai viņš ir uz current layer, jeb uz tekošā slāņa. Nevis citiem savādāk, viņš nenosrādās. Paņemsim paraugu blakus, palādi, apmēram vienās gabaliņš, un padusiņai tīrīsim ādu. Hop, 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 tuvāk, tuvāk. Līdz ar to, bet man nepatīk sarpsīt pāršaut pāri strīpai tādā ziņā, ka taisīt nedabisku ideālu ādu, jā. Un ar vīriešiem tas ir krietni vieglāk, jo vīrieši arī negrib krietni ideālu ādu, lai viņi būtu plastelīna gabali, izņemot, protams, modes industrijā. Un ko es arī izdarīšu? Es noņemšu šādas te, teiksim, gabaliņus. Arī vīriešiem gribas būt kārtīgi izskūtiem, kas šajā gadījumā netika veikts, jo nebija stāvoklī to veikt. Un arī šeit mēs redzam, ka pāris matiņi vienkārši šeit nav veidīgi. Tātad paņemsim blakus un nolīdzināsim. Varbūt šūt. Jā, smuki. Tad sarkanu klikīt arī. Atceramies, ka krāsa šeit patiesībā nav vienkārši tekstūra, ne tāda sarkanāka. Ar dzimu zīmēm arī lūdzu esat uzmanīgi, ja klients vēlas, lai viņa tur būtu, tad lai viņa arī paliek. Ja gribat to noņemt, labāk tomēr uzprasīt pirms tam pašam klientam. Mūsu gadījumā es esmu cilvēks bildē, un es zinu, ko es gribu, un es labprāt noņemu tos nost. Tātad šo man arī nevisai patīk, tad arī viņu es noņemšu. Hop, hop. Tātad, es domāju, princips skaidrs. Jo vairāk mēs laika veltīsim bildē, jo smukāka un līdzināka tā būs. Un neizmirsīsim, ka mēs tagad aplūkojam viņu 10% izmērā. Un šī bilde sākotnē bija apmēram, ne apmēram, bet 24 megapikseli. Ja jums būs vajadzīgs paraugs, droši lieplādējiet to fórumā. Un varat droši paskatīties visas detaļas. Jūs varat padarīt arī mani smukāku vai nesmukāku, jā. Un dotajā brīdī, lūk, ko mēs varam panākt pēc apmēram 10 minūšu darba. Jā, to es darīju stāstot un nedaudz lēnāk nekā parasti. Tādēļ tas aizņēma nedaudz ilgāk. Bet tomēr, ja skatāmies pirms un pēc, pirms un pēc, jā, mēs redzam, ka tas nav tik, teiksim, būtiski un nedabisks pēkšņi paskats, jo galvenais, ko mums vajadzēja izdarīt dotajā brīdī, bija izlīdzināt krāsu pleķu sādā un padarīt to skatāmāku. Vēl, ko mēs varētu darīt, par ko es neesmu teicis, tas ir, pieņemsim, ja mēs redzam ādas sarkanumu, jā, pieņemsim uz acīm šeit, jā, un mēs gribam to noņemt, mēs to varam izdarīt, neskarot visus šos matiņus.
mēs pārējām krāsas režīmā, šajā te, ja, kad mums nav matiņa nekā, paņemam motiņu, samazinām tās stiprumu līdz 18%, pieņemsim, paņemsim krāsas paraugu, oranžīgi brūns šajā gadījumā vai tomēr nedaudz gaišāku, un iekrāsosim vienkārši to apgabalu, kuru mums gribētos. Ja, viss atkarīgs no cik labi jūs strādājat ar rotiņām un ar krāsām, bet mēs redzam, ja mums vajag, mēs varam paspēlēties ar ēnām un gaismām. Šis nav veiksmīgākais variants, ko es tikko izdarīju, ja, jo neesmu tik stipri nodarbojies tieši ar krāsošanu, bet šeit pieņemsim varētu nedaudz gaišāku padarīt. Mēs to varam padarīt vai nu ar birstīti un tīrīšanu, vai arī otrais mēs joprojām varam ielīst un izmantot blūra opciju uz krāsu slāņu. Tātad iezīmējam, Ctrl-F joprojām spēkā, jā. Redzam, ka paliek gaišāks. Un ne tik noguris. Ceru, ka tas kādam noderēs. Krietni smukāks, kaut gan man liekas, ka es biju tik pats smuks pirms tam, bet es domāju, tas noderēs jūsu portretu darbos, ja vien nepāršausiet par strīpu un netaisīsiet no cilvēkiem ideālus manekenus, jeb tas, kā dabā nav. Un liels paldies visiem, kas skatījās, un visi nepieciešamie faili šai nodarbībai būs pieejami fotoforumā Fotorensis. Visu labu!